tas, kas tiešām skaidri no oficiāla avota, proti valsts policijas ir zināms, ka miesas bojājumi nodarīti kādai personai. Kādai tieši viņi pagaidām neprecizē. Tomēr vietējiem portālam Čaika un no arī mums Latvijas televīzijai no neoficiāliem avotiem ir zināms, ka tā ir Daugavpils reģionālās slimnīcas valdes priekšsēdētāja Inta Vaivode. Viņa valdes priekšsēdētājas amatā stājās tikai pagājušā gada rudenī, nomainot iepriekšējo vadītāju Gregoriju Simjonovu, laikā, kad tika publiski stāstīts par to, ka slimnīca ir nonākusi pamatīgās grūtībās, jāatgādina gan, ka viņa arī kandidēja iepriekšējās pašvaldību vēlēšanās no saraksta Kristīgi Demokrātiskā savienība, taču domē neiekļuva. Pirms šī amata Daugavpils slimnīcas vadīšanas viņa ir bijusi direktore arī vairākojos privātajos medicīnas centros, taču tā ir apmēram arī viņa šīs profesionālā darbība, taču valsts policija gan uzsver, ka šis miesas bojājuma izdarīšana kādai personai, cik viņiem ir zināms, tas nevarētu būt saistīts ar šīs personas profesionālo darbību. Daugavpils reģionālajai slimnīcai ir arī vēl viens valdes loceklis. Tas ir Edgars Lapsvīrs, kas gan mums šodien norādīja, ka pagaidām slimnīca no komentāriem atsakās. Jāsaka gan, ka neoficiāli tiek norādīts, ka šis negadījums noticis jau pāris dienas iepriekš, piektdien. Un Inta Vaivode tiešām atradusies kritiskā stāvoklī ar vairākām brūcēm, taču nu, šī neoficiāla informācija liecina, ka situācija viņas veselības stāvoklis ir uzlabojies. Un arī valsts policija oficiāli sola tuvākā vai tālākā laikā sniegt plašāku informāciju.